Re, viss ēters ir te! Vakar vēl vakarā Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisija vienbalsīgi atbalstīja grozījumus Nacionālās drošības likumā, kas ļauj Latvijas iedzīvotājiem, kā brīvprātīgiem, karot Ukrainas pusē, nebaidoties par sakām. Un šodien par šo jautājumu jau lems Saeima ārkārtas sēdē un studijā mums pievienojas tieslietu ministrs Jānis Bordāns. Labrīt! Labrīt! Jā, sāksim ar šo te iniciatīvu. Kā jūs teiktu, droši vien ir aplēts, cik liels atbalsts tai būs, vai ir skaidrs, ka šodien šo lēmumu jau varēs pieņemt? Šim lēmumam ir atbalsts jau kopš vakardienas, un arī brīvdienās strādā vairāku ministriju darbinieki, gan tieslietu, ārlietu, iekšlietu, aizsardzības ministrijas kolēģi. Mēs visi sadarbībā kārtojam daudzas juridiskās detaļas, jo viena lieta viegli izmainīt pantu un pateikt, nu, dodieties karot tie, kas vēlas, bet ir daudz detaļas, kā piemēram, kas aizsargās šos cilvēkus, kuri iesaistās tomēr karā, riskē ar dzīvību, lai likumos neparādītos, ka viņi ir krimināli noziedznieki, pēkšņi un tam līdzīgas lietas, bet to rūpīgi strādā un nevienam nav, droši vien es neesmu dzirdējis arī kādas iebildumus. Valdība veidojušās partijas šodien lems par aizsardzības budžeta palielinājumu un aizsardzības ministrs Arts Pabriks šodien apliecināja, tātad pašreizējo 2,3% vietā plānots palielināt līdz 2,5% no IKP vai jaunā konservatīvā partija atbalsta. Tātad kopš sestdienas mūsu partija sauc partija konservatīvie, un konservatīvie, protams, atbalstīs. Šodien vispār ir jāizdara ļoti daudzas lietas, ko mēs varbūt neizdarījām miera apstākļos, un ir jārūpējies par likumību un kārtību un valsts drošību, kā saka, valsts drošība sākas tieši ar to, ar cīņu pret korupciju. Un aizsardzības budžeta arī mēs atbalstīsim palielināt. Šobrīd ir skaidri tie virzieni, kur šī papildu naudu tiks izmantot. Jā, cik vienlaicīgi tas redzējums par to, kā tieši to naudu sadalīt, vai par to vēl nav tiks diskutēts? Ir samērā vienots, jo mums ir ļoti kompetenti cilvēki gan bruņotajos spēkos, par ko cilvēki var būt pilnīgi mierīgi drošības ziņā šobrīd, gan arī mēs saredzam dažādas lietas, gan zemesardzes stiprināšanai, gan robežas stiprināšanai, tas gan arī tieši bruņotajos spēkos. Mums ir ļoti daudz ko darīt, gan personāla jautājumos ir tā kā šie līdzekļi. Un es arī esmu drošs, ka šobrīd, kad mēs arī maksimāli esam izslēguši no iejaukšanās politikā, vismaz lielā mērā to esam darījuši dažādiem ekonomiskiem grupējumiem, kas varētu šādu naudu mēģināt, kā saka, iebāst savā kabatā vai izmantot Krievijas interesēs. Kas ir šie ekonomiskie grupējumi? Mēs visi zinām, ka tieši tāpat kā Ukrainā, tieši tāpat Latvijā, Krievija deva iespēju pelnīt cilvēkiem, kuri pēc tam apmaiņā ar kaut kādiem sīkumiem, bet kara apstākļos ļoti nozīmīgiem, faktiski palīdzēja Krievijai. Un šādi cilvēki manā ieskatā un pēc daudziem faktiem šobrīd apliecina, tie ir Aivars Lembergs, tie ir Šlesers un šādi cilvēki, kas tieši kara apstākļos viņi spēja aizkavēt kādu svarīgu lēmumu pieņemšanu, neļaut attīstīties kaut kādam un galvenokārt iekšējai drošībai, jo mēs jau varam nobruņot Latvijas armiju līdz zobiem un pieņemt tur dienestā cilvēkus, bet pēc tam sagraust valsts no politiskā līmeņa. Tas ir tieši kā sākās karš Ukrainā. Bet vēlreiz Latvijas iedzīvotiem, Latvijas cilvēkiem, pilsoņiem ir jābūt drošiem. Šīs lietas Latvijā iet mazumā, un mums jau īpaši par to tagad ir jārūpējis. Runājot par kopējo situāciju, skaidrs, ka Ukrainā situācija dienu no dienas mainās, vai jūs teiktu, ka ņemot vērā gan dažādus aspektus, kas tiešām tur fiziski notiek, gan arī dažādus izteikumus, vai mēs varam vilkt paralēles un teikt, ka līdz ar to arī Latvijas drošības situācija dienu no dienas mainās, vai arī tā mūsu? Latvijas drošības situācija dienu no dienas kļūst spēcīgāka un drošāk. Es gribu teikt Latvijas sabiedrībai visiem, ka mēs šobrīd kļūstam arvien saliedētāki, saliedētāk kļūst valdība, saliedētāk kļūst sabiedrība un aicina tādēļ kļūt. Nepaļauties nekādām tām provokācijām, kas aicina, mūdina uz, kā saka, uztraukumiem. Tie ir absolūti lieki šobrīd. Faktiski, Ukraiņi karo mūsu vietā,
ir savilkuši un iznīcina okupācijas armiju un to armiju, kas vēlējās atjaunot Padomju Savienību. Šī armija tiek iznīcināta šobrīd. Un mums ir daudz lietas, ko mēs tieši tagad varam pievērsties savām mājas apstākļiem un paveikt lietas, kuras varbūt baidījāmies darīt 30 gadus vai tieši manis minētie ekonomiskie grupējumi arī neļāva to darīt. Jā, jūs sakat, vienotāka sabiedrība mūsu valstī kļūst, vienotāka arī valdība. Kā jūs redzat, cik vienota šobrīd ir Rietumvalsts? Nu, piemēram, tajā jautājumā nosakot sankcijas šobrīd pret Krievijas režīmu. Tas prasīja laiku pārslēgt Rietumu sabiedrībai izpratni. Ja mums bija varbūt tajā 24. Laikam bija datums, pat mēs ļoti labi pazīstam Krieviju. Un tomēr mums bija šoks, ka var šāds iebrukums realitātē notikt. Tad rietumiem tas ir vēl jo īpaši. Un tomēr dažu dienu laikā, pateicoties Ukraiņu nesalaušamajam cīņas sparam un cīņas garam un prasmei, viņi ir mainījuši. Un Ursula von der Leyen kundze šodien izrādās ir arī paziņojusi, ka viņa gaida Ukraina Eiropas Savienībā. Tas nav Eiropas Savienības dalību valstu lēmums, bet tomēr šāds paziņojums liecina par ļoti pozitīvām izmaiņām. Un mēs konservatīvi arī esam aicinājuši un aicināsim arī valdībā, un mūsu ministri to darīs Eiropas Savienības ministru padomēs aicināt pieņemt Ukrainu gan Eiropas Savienībā, gan NATO. Viņi to ir pelnījuši pirmkārt ar to, ka cīnījās par likuma spēku ieviešanu valstī, par korupcijas apkarošanu, un šobrīd viņi to aizstāv ar ieročiem rokās, jo okupanti tieši ar korupciju sāk savu uzbrukumu valstī. Bet Eiropas Savienības valstīm un NATO dalībvalstīm būs tāda vienota? Redzējumu par uzņemšanu noteikti, abos blokos. Noteikti, ka tas būs process, bet ļoti svarīgi ir, nu arī Latviju neuzņem vienā dienā NATO, bet ir svarīgi, ka pateikt, ja jūs izpildīsiet šādus noteikumus, tad jūs tiksiet pieņemti, un tas, kāds termiņš būs nepieciešams, tas ir saruna jautājums. Jā, un vēl sarunas noslēgumā šodien Tieslietu ministrija un Izglītības un zinātnes ministrija atklās Satversmes 100-gadēju veldīto izglītojošo kampaņu skolēniem, Estu un Satversme. Ņemot vērā to pašreizējo notikumu fonu, kā tad veicināt jauniešu izpratni par Satversmi, par tiesisku valsti, par demokrātisku sabiedrību? Nu, varbūt tādā skolas vecumā šie termini jau šķiet gana sarežģīti, bet vai jūs saredzat šeit tieši to iespēju? Jā, paldies. Skolnieki saprot visu. Es vispār vēlos ieviest, ka 1. septembrī pirmās klases skolnieks saņem sev rokās nelielu Satversmes eksemplāru, un tad viņš visu dzīvi mācās izlasīt, mācās saprast, jo aizstāvēt savu valsti nozīmē aizstāvēt savu Satversmi, un to mēs tiešām mācīsim. Šogad fokusēsimies uz 9. klasēm, būs vairāk kā 100 tā saucamie Satversmes vēstneši, ļoti augstas juristu amatpersonas vai vienkārši ļoti kvalificēti juristi, kuri skolās stāstīs, kas ir Satversme, kā to aizstāvēt. Bet es gribēju vēl arī pieminēt par to, ka Tieslietu ministrija ir izveidojusi tādu grupu, kas strādā ar visiem Ukrainas kara jautājumiem. Un viens no jautājumiem, ko mēs esam pa brīvdieniem jau ļoti augstā līmenī izpētījuši, kā sastādīt prasību ANO starptautiskai krimināltiesai vēršoties kopā ar Ukrainu vai paralēli Ukrainai, kas jau to ir izdarījusi starptautiskajā kara tiesā, par Krievijas agresiju, par pastrādātiem kara noziegumiem. Tas ir process, bet mums ir pilnīgas juridiskas iespējas to teikt. Un Satversmes 100 ar to ļoti sasaistās, jo tas karš vai cīņa par savu neatkarību un brīvību nenotiek tikai ar ieročiem, viņš vispirms notiek tieši šajā likuma laukā un vispirms galvās izpratnē, ka Satversme ir jāaizsargā, ja to zina bērni, tieši arī svarīgi ir izglītība, ka mēs pēc 20 gadiem mums būs pilsoņi, kuriem tas viss būs ļoti labi zināms. Nu ko, daudz aktuāli jautājumi pārnāt, un šobrīd sarunai liksim punktu. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies, Tieslietu ministrs Jānis Bordāns.